Skulptūra Zelta cūka iegūs jaunus aksesuārus, kas liecina, ka cūku kari, kas ik pa laikam gluži kā pērkons nogrand kādā no novadiem, sasnieguši arī Mālpili. Norvēģiem piedrošais uzņēmums Baltic Porkus sev piedrošās zemes iecerējis būvēt Šķirnes cūku fermu, kurā paredzēts vietas 1950 jauncūkām, svarā no 30 līdz 100 kg. Ferma būšot aprīkot ar visjaunākajām tehnoloģijām. Tur ir paredzēta gan gaisa attīrīšana, kas attīra pilnībā visu gaisu. Pirms izpūšanas atmosfērā attīra pilnīgi visu gaisu no amoniaka un jebkādām smakām. Un papildus ir paredzēts cūkmēsu rezervārs ar jumtu, kur arī tās smakas tiek samazinātas no 95 līdz 100%. Projekta vadītājs soli sakārtot arī apkārtējo infrastruktūru. Arī graudi tikšot iepirkt no Latvijas zemniekiem, un Mālpils lauksaimnieki teju par velti varēšot saņemt cūku mēslus. Taču ļaudis solījumu nepārliecina. Arī darba vietas būšot tikai trīs. Savā tirdziņā iedzīvotāji gan labprāt pērk žāvējumus, ko kāds Siguldas uzņēmums gatavo no Jelgavas pusē iepirkt cūgaļas. Bet jaunajam kompleksam viņi saka stingru nē. Jūs zināt, tāpēc, ka jūs teicat par gaļu, bet tur nekādas garša nav tādai gaļai, ne smarža, ne garša, neko. Un tā, kad mums bija, piemēram, cilvēki savas gaļas bija, tur bija gaļa, a tas ir gumijas un viss. Un tur nekādas nav, un cilvēks, tur tikai divas vai trīs cilvēks strādā. Nu, kas tu dod smaku? Nu, vai mums tik lieli kompleksi ir vajadzīgi Latvijā? Mums ir pašiem savi, un ja tāda nebūs attīstīsies, tā cūkkopība vēl labāk, ja nebūs to lielo kompleksu. Sabiedriskā apspriešana beigsies šonedēļ. Novada doma par kompleksu būvniecību lems septembra sēdē, bet jau pašreiz esot skaidrs, ka visticamāk atļauju netiks dot, jo no iedzīvotājiem saņemt atklāta vēstuli pret būvniecības ieceļu, kā arī vairāk nekā 600 anketes. Uzņēmums gan atkāpties negrasās, un ja lēmums nebūs viņiem labvēlīgs, soli taisnību meklēt tiesā. To es gandrīz vai aicinātu atbildīgiem valsts dienestiem rūpīgāk ieceļināties šajās problēmās, jo ne jau tikai Mālpilī ir noraidošā sabiedrības attieksme, bet faktiski visā Latvijā, kur šīs būvniecības ieceres tiek ierosināts, ka šī ir problēma.